Re, viss ēters ir te! Nākamā gada valsts budžeta projekts Finanšu ministra portfelī šodien pa Vecrīgas ielām tradicionāli aiznests uz Saeimu, lai tālāku lemšanu par tēriņiem nodotu deputātu rokās. Valdības sagatavotajā budžeta projektā ievērojami līdzekļi novirzīti rūpēm par iedzīvotāju veselību un labklājību, kā arī atvēlēti attīstībai un investīcijām. Turpina Madara Līcīte. Finanšu ministrs Jānis Rēris šodien uz Saeimu devās ar jaunu budžeta portfeli rokās. Iepriekšējais, bijušā finanšu ministra Roberta Zīles dāvātais, 24 gadu garumā savu mūžu nokalpojis, un tam vēl tikšot meklēta īpaša vieta dāvanu skapī. Es apdomīgs nelaimē, vēl apdomīgāks laimē. Šādi vārdi rotā jauno budžeta portfeli, bet pats projekts tiek raksturots kā līdzsverots un vērsts uz attīstību. Šis ir priekšvēlēšana budžets, it kā varētu tērēt vairāk vai kaut kādā veidā novirzīt tādām prioritātēm, kas ir politiskas, bet mēs izvēlējāmies šo ceļu tieši prioritātes, valdības prioritātes. Nākamgad plānot turpināt darba spēka nodokļa samazināšanu, neapliekamā minimuma pieaugumu strādājošajiem un pensiju saņēmējiem. Attiecībās plānoto budžeta deficītu finanšu ministrs norādīja, ka tā apjoms ir izsvērts un izrēķināts 1,62 miljārdu eiro, jeb 4,8% apmērā no iekšzemes koprodukta. Viņuprāt, ar paredzētajiem tēriņiem būs iespējams finansēt visu iecerēto. Jā, budžets ir sabalansēts. Ir patiešām daudzas jomas aptvertas un ir domāts gan par to, kā ekonomikā pārvarēt COVID-19 izraisīto krīzi, bet domāts arī par risinājumiem veselības aprūpē, domāts par risinājumiem iedzīvotāju sociālajā aizsardzībā. Gaidāmie izdevumi COVID-19 krīzes pārvarēšanai arī nākamgad drīkstēs pārsniegt Eiropas valstīs noteiktos budžeta deficīta griestus. Šis būs jau otrais valsts budžets, par kuru pieņemšanu Saeima lems attālināti. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas Televīzija.